Re, viss ēters ir te! Jā, nu lūk, tātad skatu punkts ir sekojošs. Ja mēs ar tevi sēžam priekšā, tad aizmugurējs skatītājs Agnesi redz no vidukļa uz augšu. Tā principā grīda nav redzama, tādēļ ir ārkārtīgi sarežģīti visu laiku celt skatuvi augšā un būvēt šo šauro strīpiņu, kurā mēs varam spēlēt. Un apmēram tā, patīkam tas nav. Dailes teātra direktors šobrīd tikai kā vienu no piemēriem, kādēļ mazā zāle ir tehniski un morāli novecojusi. Šeit vispār nav dūmu novadīšanas sistēmas, tāpat arī dzirdamība skatītāja zālē ir neapmierinoša. Sarakstu varētu turpināt, bet 1977. Gadā būvētajā ēkā šādi inženieru tehniskie risinājumi nemaz nebija paredzēti, jo šajā kompleksa daļā notika kompartijas sanāksmi oficiālie un neoficiālie pasākumi. Tagad sākts nopietnas darbs, lai mazo zāli beidzot pārveidot par skatītājiem un izrāžu veidotājiem ērtu un piemērotu telpu. Pirmais ir tas, ka mēs iegremdēsim skatītāju rindas, bet laban skatītāju pirmā rinda ir vienā līmenī ar skatuvi, un tas tā nevar būt un tā tas nav. Un pēc tam arhitektiem un mums kopā radās ideja, ka mēs varētu arī pacelt griestus, jo visā šajā blokā virs mums četru stāvu augstumā ir daudzas mazas telpas, tādas reģipšu būdiņas, un tās teātrim ir ārkārtīgi funkcionāli neizdevīgas. Ja mēs to visu no augšas, no griestiem nojaucam līdz apakšai, un tad sākam to pīrāgu likt atpakaļ, mēs iegūstam divas skaistas, lielas, modernas telpas. Šobrīd mazajā zālē ir 200 skatītāju vietu. Juris Žagars piebilst, ka paceļot šo skaitu līdz 360, kā arī ieviešot jauno blackbox spēles un mēģinājumu laukumu, teātris varēs vairāk nopelnīt. Kopējās plānoto darbu izmaksas varētu būt no 2 līdz 2,5 miljoniem eiro, kurus uz 30 gadiem teātris plāno aizņemties no valsts kases. Mēs esam izrēķinājuši, ka lai 30 gados šo aizņēmumu atmaksātu, mums ir jāieņem biļešu ieņēmumu tikai 10% vairāk, nekā mēs ieņemam pat labāk. Tas nav daudz. Ja mēs rēķinām, ka 30 gados neizbēgami inflācija katru gadu būs neliela, un plus vēl tas, ka tomēr skatītāju daudzums, ko mēs varēsim apkalpot, tērējot tik par daudz naudas iestudējumiem, būs ievērojami vairāk. Pārbūves projektu ir izstrādājis arhitektu birojs Sudraba arhitektūra. Šobrīd teātris ir izsludinājis būvniecības iepirkumu, un pie labvēlīgiem apstākļiem darbi šeit varētu sākties jau decembrī. Savukārt pirmās izrādes mazajā zālē varētu pulcēt skatītājus nākamā gada beigās. Teātris plāno, ka jaunās mazās zāles atklāšanas izrāde varētu veidot kāds no titulētiem režisoriem vecmeistariem. Jānis Lācis, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.